Šogad aprit 15 gadi, kopš Latvijā tika sākts sociālais projekts Glābējsilīte – vieta bērna dzīvībai. No šodienas Glābējsilīšu projekta komanda īstenos informatīvu kampaņu drošībā par emocionālā un praktiskā atbalsta iespējām Latvijā grūtniecēm un sievietēm ar zīdaini, kuras nonākušas smagās dzīves krustcelēs. Turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas projekta Glābējsilīte pārstāve Laura Zvirbule. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai varam atskatīties uz šiem aizvadītajiem 15 gadiem, kopš tad ir sākts šis sociālais projekts, paraksturojiet, kādi tie ir bijuši gan praktiski, gan arī, protams, emocionālā ziņā. Tātad Glābējsilītei 15 gadi šo gadu laikā ir atstāts 61 bērns. Glābējsilītei visā Latvijā tātad ir 8 glābējsilītes, kas atrodas pie slimnīcām. Glābējsilīte ir kā tāds galējais posms krīzes brīdī, un tas, ko mēs noteikti redzam šo gadu laikā, ka ja no sākuma mums šķita, ka tās ir nu, tādas neveselīgas domas, kas notiek galvā, kāpēc cilvēks atstāja bērnu glābējsilītē, tad šie gadi ir izmainījuši mūsu viedokli, jo portreti veidojas tik dažādi, sākot ar to, ka tās ir īpašas rūpes par bērnu, lai saglabātu viņa dzīvību, piemēram, smagas mammas saslimšanas gadījumā. Bet tas par to statistiku vēl runājot, 61 bērniņš šo 15 gadu laikā, tas ir daudz vai maz, un kāda ir tā tendence, vai pieaug ar gadiem, samazinās? Arī viena bērna izglābta dzīvība ir daudz. Es domāju, ka tas ir ļoti liels skaits mazajā Latvijas teritorijā. No 2017. Gada mēs zinām, ka atgriezti atpakaļ bērni ir 4, tātad bioloģiskajās ģimenēs. Un, nu jā, tas skaits, manuprāt, ir ļoti liels priekš Latvijas. Un šī gada statistika? Vidēji gadā, nu tā pavisam vidēji, ir apmēram 4-5 bērni, kas tiek atstāti. Samazinājās atstāto bērnu skaits tieši tajā brīdī, kad iestājās datu regula, kad mēs vairs neziņojām masu medijiem par katru atstāto bērnu glābējsilītē, kas visticamāk arī samazināja sabiedrības informētības līmeni vispār pa projektu kopumā. Šogad, atsākot sarunas un stāstot par projektu, ir atstāt 4 bērni. Un es saprotu, ka bažas konkrēti šī gada kontekstā rada fakts, ka 2 mazuļi atrasti miruši izmest atkritumos. Mazliet ir sajūta, ka mēs atkāpām soli atpakaļ, jo tad, kad mēs uzsākām projektu, tad vidēji gadā tika atrasti 6 līdz pat 11 miruši jaundzimušie, un šis gads, nu, mūs satricināja. Tamdēļ arī ir kampaņa drošībā, kas nozīmē to, ka mēs esam apkopojuši datu bāzi ar nevalstiskajām organizācijām visā Latvijā, kuri ir gatavi sniegt bezmaksas palīdzību gan psiholoģisko, gan praktisko krīzē nonākušai sievietei ar jaundzimušo vai grūtniecei un iedot to palīdzības roku šajā brīdī. Kādos vecumos, kādos apstākļos bērni glābējsilītēs ierasti tiek atstāti? Glābējsilīte ir vieta bērnam līdz 6 mēnešu vecumam, tātad zīdainim. Un, nu, ir bērni, kas ir tikko dzimuši, tā ka nu, pavisam tikko, un ir bērni arī 4 mēnešu vecumā ievietoti. Un kādos apstākļos, kā viņi tiek ievietoti, ir kaut kas tāds raksturojošs, kas tomēr parāda to situāciju? Šeit arī ir ļoti dažādi. Ir bērns tikko piedzimis ietīts vienā sedziņā vai vēl trakāk netīrā vīriešu jakā atstāts glābējsilītē. Un ir arī bērni, kas tiešām ir kopti drēbītēs ar mantiņām klāt ar zīmīti par to, kad viņam ir pēdējā vakcinācija veikta vai kādas medicīniskas manipulācijas būtu tuvākajā laikā jāveic. Tad es arī liecinu tiešām par to, cik no dažādām vidēm šie bērniņi nāk. Sakiet, lūdzu, kas ar viņiem notiek tālāk? Kāds status viņiem tiek piešķirts? Bērnu atstājot glābējsilītē, viņam ir atradeņa status, kas nozīmē to,
ka viņš ir brīvs adopcijai. Ir divi izņēmumu gadījumi, ja bērnu ieliek ar dokumentiem vai ja ārsti konstatē vardarbības pazīmes. Abos šajos gadījumos ir jāmeklē bioloģiskie vecāki un tātad ar dokumentiem ir bijis gadījums, kad ir ievietots bērns savukārt vardarbības pazīmes. Paldies Dievam, nav bijis. Un jūs minējāt sarunu sākumā, es pareizi atceros, četri bērni nonākuši atpakaļ, teiksim, pie bioloģiskās ģimenes. Kā tas notiek? Kurā brīdī tas notiek? Kā tiek pārbaudīt arī, vai tiešām šī bioloģiskā māma ģimene tomēr ir gatava tam bērnam? Tātad ielikt bērnu glābējsilītē nozīmē to, ka bioloģiskiem vecākiem ir diezgan īss laiks, ja viņi pārdomā. Katra, Cik tas ir īss laiks? Katra pašvaldība nosaka šo laiku pēc saviem ieskatiem vidēji no viena mēneša līdz sešiem mēnešiem. Bioloģiskiem vecākiem šajā brīdī, ja tiešām ir... Nu, tā pārliecība, ka solis ir spērts nepareizi, ir jādodās uz bāriņtiesu un jāveic dažādi testi. Pirmais tests ir DNS analīze, lai pierādītu, ka vispār konkrētais bērns ir viņu bērns. Otrs solis ir iziet dažādas psiholoģiskas pārbaudes, lai visiem būtu pārliecība, ka tas ir bērni interesēs atgriezties ģimenē. Mm-hmm. Jūs teicāt, ka ir vērojams tāds tā kā atkritiens gan sabiedrības informētības ziņā, gan ar to, kas tik tiešām notiek ar šiem jaundzimušajiem mazulīšiem. Kā par to tālāk runāt? Kā virzīt šo jautājumu tālāk sabiedrībā, lai tas tiešām neradītu liekas un nevajadzīgas situācijas? Sāksim ar to, ka mums ir jāsāk atkal redzēt vienam otru. Paskatīties, kas notiek apkārt, kas notiek tepat blakus, jo sāksim ar to, ka lai iestātos grūtniecība ir divi cilvēki, šiem cilvēkiem apkārt ir līdzcilvēki, tālāk noteikti apkārt ir pašvaldība ar dažādām institūcijām, un ja vien šis mehānisms normāli strādā, tad mēs varētu, kā teikt, redzēt un saskatīt visus tos cilvēkus, kur ir kaut kādās problēmās. Tieši tamdēļ šodien arī būs diskusija par šo tēmu, lai mēs kā sabiedrība būtu gatavāki ieraudzīt ne tikai sevi, bet arī to, kas notiek mums apkārt. Un, kā mēs zinām, ne dzīvam, ne mirušam bērnam nav vieta atkritumos. Tieši tamdēļ mēs šos plakātus par aicinājumu prasīt palīgā, ja tas ir nepieciešams, izvietojam arī tai skaitā atkritumu šķirošanas laukumos. Un es varbūt arī ciešāk sadarbība ir sākta ar krīzes centru Skalps, lai tiešām arī tur saņem to pirmo emocionālo un psiholoģisko palīdzību. Jā, tas ir vienotais krīzes atbalsts tālrunis, uz kuru ir iespēja zvanīt visu diennakti un saņemt psiholoģisko atbalstu. Tālrunis ir 116123 un nepieciešamības gadījumā šeit ir iespēja arī 10 bezmaksas konsultācijām no psihologa puses. Jā, paldies par temata aktualizēšanu un tik tiešām palīdzību ir iespējams saņemt. Galvenais ir to lūgt un vēl svarīgāk arī līdz cilvēkiem nepalikt nepamanītiem un būt atsaucīgiem.